tā ir tā dzīvība, kas mūsos dzīvo iekšā, un īpaši mēs mūsdienās runājam par zarnu mikrobiomu. Un tas ir, tā ir tā dzīvība, kas mums dzīvo zarnās. Un tur dzīvo ļoti, ļoti daudz dažādi mikroorganismi, baktērijas, vīrusi, arheis, sēnīcas, kas nosaka daudz un dažādas procesus mūsu organismā. Mūsos ir 1 līdz 3 kg baktērijas, nu, kur viņas mīt, nu viņas mīt pārsvarā resnajā zarnā. Kāpēc resnajā zarnā? Tāpēc, ja mēs paņemam mūsu gremošanas traktu, tas ir apmēram 9 metrus garš. Mums ir kuņģis, tā mums ir tievā zarna, kurā mēs, kā saka, sašķeļam mūsu uzņemtu uzturu, un tad mums ir resnā zarna, kur aiziet tas, kas, nu, ko mēs paši neuzņemam, tur ir neitrāls pH, un tur dzīvo lielākā tiesa mūsu baktērija. Viņam patīk pašā mēs, nu, kad viņas ir paēdušas, tad, piemēram, viņas palīdz uzturēt mūsu gremošanas trakta darbību, uzturēt, lai tur ir pareizais pH jeb vide. Viņas var arī ietekmēt savā veidā tādu ļoti interesantu lietu kā mūsu imunitāte. Tāpēc, ka apmēram 80% imūnās šūnas dzīvo zarnu traktā. Un šo zarnu traktu no šīm imūnām šūnām slēdz viena maza plāna membrāna. Jaunākie pētījumi apliecina arī to, ka pat konkrētas baktērijas, kas dzīvo mūsu zarnu traktā, var ietekmēt mūsu noskaņojumu. Tāds interesants teiciens, ja laimes sākās vēderā, īstenībā nedaudz tālāk zarnu traktā, jo konkrētas baktērijas veido mūsu laimes hormonu serotonīnu apmēram 90%. Mēs visi zinām tādu stāstu, cilvēks var lietot tādas lietas kā antibiotikas, antibios pret dzīvību. No kā visu ir labu un sliktu, un tad tas noskaņojums var palikt tāds, kāds viņš ir. Grauj paradumi tādi, kas mums ir tādi ļoti mīļi, bet kurus tā kā nevajadzētu darīt. Nu, viens ir, nu, pārāk liela saldumēšana un iekļaušana mūsu uzturā, jo tas principā ir barības avots mums bieži vien patogēnām baktērijām. Otrs, es teiktu, ir vienveidīgs uzturs, kas var novest pie konkrētas baktēriju dažādības zuduma. Un stress, pārliek liela medikamentu lietošana, ja mēs izlietojam antibiotiku kūri, tad, nu, mums jāatcerās, ka uz to brīdi ir tiešām tā baktērija dažādība ļoti, ļoti sarūka, un tad svarīgi pēc tam to atjaunot, kā, nu, kā saka, kā dārziņš, kuram jauniem asniņiem jāizaugt.